pastīsies, cik dziļi bedra. 2 metri. Tā kā es arī prognozēju sākumā. Tu arī un telolā. Jā, 2 metri kūdras slānis, tad mēs pa to malu arī nebūtu pabraukājuši, būtu nogrimuši. Izkustināti, tad sāk tas ūdens apakšā krāties, un tad mēs tur būtu arī sākuši grimt pēc kādu laici. Pēc vienas dienas. Tā, cīnīsimies tālāk. Tā es tā gar maliņu arī iešu un izņemšu, ka tur jau cerams, kad ies uz augšu. Parādīsies māls. Vajadzētu iet uz augšu. Slapies. Padarīšana ir, bet neko darīt. Laikam šitā sliktākā vieta ir, pēc tam jau bišķi vieglāk būs tālāk pa ceļu uz priekšu. Jā, labi, ka vēl lietas nelīst, vai sniegs nesniegt pilnā kompletam. Kārtīgi izklaid. Šitie koki tev gar malām, tad arī būtu problēmiņi. Būtu jāiet tā lēnām, tā kā es iepriekš gāju. Lai man būtu vieta, kur mest materiālu. Jāizdzen viena sleja cauri ir un es tikšu apakaļ un tad izrakšu uz otru pusi. Tāds plāniņš. Šobrīd domāju, ka tā arī veiksmīgi.
Es arī tā viena slēja jādabam cauri, lai te varētu tikt vakarā projām. Es jau šitiem, kur es braucu, tur es aiztaisu ciet, visu aizmetīšu. Materiāli šito visu ceļu. Tad neviens vairs neizbrauks vakarā. Jā, tad arī līdz vakaram tas ir obligāti. Stum. Tad viņš ir izņemtajā iestamiši. Jābrauc. Esam veiksmīgi ticis ārā. Jābrauc ir pa to pusi, viņš jāpaņem nost visu tādu baigi atpakaļ, nevar spēt visu nomest malā. Putra vēl ir. Šīs puses neizskatās tik briesmīgi jau no turienes. Liekas, ka vēl bišķi dziļāk tā bedrē tur palika. Bet nu var teikt, ka pievarētī. Galā. Tad arī viss. Viss būtu darīts. Te izņemšu, varēšu es iebraukt tā iekšā. Bet braukt uz malu, uz to malu. Paskatīšos.
nākas. Tā bedra. Nezinu, kā tas sanāks. Ūdeni. Reče. Sanāca. Labi. Platu viņu visu dabūt iekšā. Apsveikt mūs un jūs. Veiksmīgi esam tikuši cauri, ka jau nāk uz augšu. Nāk uz augšu. Bēdas beigas.
Testamēm. Ūdens apakšā sākumā tāra. Vajag labu uldzars piestumu, reizēm ir tiek ideāli. Tas viens pats būtu čakarējies. Arī varēs tikt. Vēl te grāvis jāizrauk pa šitiem sūdiem, pa visiem šitiem kokiem. Man jau kaut kad viens tāds gadījums ir bijis, kad grāvi kaus baigi grūti, grāvis rokās. Baigi grūti izrakt pa šitiem te visiem, baļķiem kokiem. Nostinā sāku viņus. Pamest malā. Vieglāk izrakt uz grāvi. Metrs 75. Liku 2 metri. Līdz pamatnes virsai. Augšai. Tā kā bedra tāda. Foršs piedzīvojums bija vismaz atkal kaut ko. Labi. Kāds var poties kaut kādā purvā. Bišķi saliņš lielāks, tā būtu bišķi labāk strādāšana. Šis ūdens apsaukt mazliet. Vieglāk strādāt. Biezāks šitais materiāls. Šoreiz bija kā bija.
negribi no sākuma. Varēja uzbraukt šitās malas virsū, tur jau kur ir jau ātrāk kūpas sākās. Bedrīt purviņš pilns. Veiksmīgi. Jāpiepild. Te bišķi augstākā, ka ūdens sāk nākt, lai te nav pa nakti ūdens nepiepildās. Tā kā dabūs mest materiālu malā. Es tur vēl līdz vakaram. Šito paspēs piepildīt. Baigi labi, ka izdevās par